Latvijas Brīvo arodbiedrību savienība aicinājusi neatbalstīt Latvijas darba devējs konfederācijas virzītos darba likuma grozījumus, kas paredz mazināt darbinieku tiesību aizsardzības standartus. Proti, runa ir par piemaksu par virsstundu darbu, par koplīguma spēka esamību un arodbiedrības biedra aizsardzību darba devējiem vēloties no darba atbrīvot arodbiedrības biedru. Šorīt mums pievienojas Brīvo arodbiedrības savienības vadītājs Egils Baldzēns, un plašāk mēs runāsim par izmaiņām, kas var pasliktināt darbinieku tiesību aizsardzību, arī par arodbiedrību ierosinājumiem, kā mazināt Euribor likmju pieauguma ietekmi uz iedzīvotāju labklājību. Labrīt! Labrīt! Vispirms par tiešām par šīm izmaiņām, par kurām ieskicējām, par kādu stadiju tad ir runa, lūdzu izstāstiet, vai tās ir normas, kas varētu tikt pieņemtas, kas tiek lobētas, virzītas, kas tiek jau apspriestas un faktiski jau ir tuvu, lai arī tiktu apstiprināts un stātos spēkā. Godīgi jāsaka, ka šie darba devēja priekšlikumi nāk nepārtraukti. Es viņus pirmo reizi dzirdēju un daboju par tiem diskutēt 2000. Gadā. Bet es gribētu uzsvērt to, ka galvenais jautājums, vai Latvija šobrīd ir lētā darba spēka zeme, un es domāju, ka viņa tāda vairs nedrīkst būt, un es arī politiķi aprindās dzirdu šajā pašā apgalvojumu. Un otrs jautājums ir par darba spēka izmaksām, kā viņas pieaug Latvijā. Un es varu godīgi pateikt, ja mēs paņemam Eurostata datus, tad 10 gadu laikā vai pēdējos 10 ceturkšņos, kas ir, viņi parāda to, ka Latvijā šīs darba spēka izmaksas pieaug krietni lēnāk nekā Lietuvā, Igaunijā, nemaz nerunājot, piemēram, pa Poliju. Paņemsim pavisam vienkārši Igaunijā, tad 10 gados ir pieauguši darba spēka izmaksas par 168%, mums par 28%. Paņemam Poliju, tie ir 117%. Ja, paņemam Lietuvu arī daudz vairāk, 37%. Tā kā runa par to, ka mēs nebūtu konkurētspējīgi, tā tas nav. Un īstenībā arī jautājums par to, kāpēc samazināt, mums jau tā ir zemākas algas, no kurām realitāte arī aprēķina nodokļu bāze. Un ja darba spēka izmaksas īstenībā atpaliek no Baltijas valstīm, no Polijas, nemaz nerunājot par Zviedriju un citām valstīm, tad jau, protams, nav nekāda pamata mēģināt šobrīd tīpaši pie šīs inflācijas samazināt darbinieku darba samaksas un sociālās garantijas. Varbūt tiešām precizējam, par kuru darba samaksas samazināšanu varētu būt runa? Jo, teiksim, par minimālās algas celšanu, paņemam par virsstundām, tas ir viens variants, ja? Vai arī par slimības lapām, tas ir otrs variants, kur apmaksu grib devējs samazināt. Mēs no savu viedokļu skaidri esam pateikuši tam nepiekrītam. Nu, paņemsim pavisam vienkārši. Lietuvā parasti, izņemot tur 4 nozares, virsstundas uzskaita 3 vai 4 mēnešos. Pie mums tas ir iespējams darba līgumā 3 mēnešos, bet ja ir koplīgums par 12 mēnešos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē sekojošo. Ja darba devējs nevar noslēgt koplīgumu vai nevēlas to izdarīt, tad viņam ir 3 mēnešu laikā, piemēram, iespējas piedāvāt brīvo laiku, kad darbinieks nav īpaši vajadzīgs, kas ir apmaksāts papildus. Ja? Nu, tad viņš var šo virsstundu atvietot. Es nevaru iedomāties tādu darba organizāciju, ka tādu pamatā nevarētu kompensēt ar brīvo apmaksātu laiku. Bet ja ir koplīgums, tad 12 mēnešu laikā, un es no savas puses arī uzskatu, ka tas ir pilnīgi pietiekams laiks, lai atrastu brīdi, kad darba duna nav tik nopietna, lai varētu arī šīs lietas kompensēt. Tā kā tas nav tas variants, pēc kā vajadzētu dzīties. Un kā jau es teicu, ja mēs paskatāmies kaut vai to, kā pēdējos 10 ceturkšņos, tad kvartālos ir pieaugusi darba spēka izmaksas, paņemsim eiro izteiksmē. Latvijā tas ir 386 uz vienu darba samaksu. Ja, teiksim. Lietuvā tie ir 491, Igaunijā 625 eiro. Mēs redzam, ka arī tādā eiro izteiksmē nav šis pieaugums Latvijā tāds, kas nebūtu konkurētspējīgs. Un pats galvenais mums noteikti ir jāatsakās no tā domas, ka mēs nepārtraukti bremzēsim darba samaksas pieaugumu. Jo arī tad, kad mēs runājām ar premjerministru sociālajā un sadarbības partneri par valdības deklarāciju, tad arī mums darba devēji, arī valdības partijām par pārsteigumu runāja par to, ka jebkurš eksports, apaļkoku vai finieru plākšņi ir vienādi vērtīgs.
Nu, mēs tam kategoriski nepiekrītam, jo pievienotā vērtība ir pilnīgi atšķirīga un iegūms Latvijai pilnīgi atšķirīgs. Bet par to darba samaksas pieaugumu, tad jūs sakat, ka tas ir darba devēja, nu skaidrs, ka tas ir kompromiss vienmēr starp darba ņēmēju, darba devēja, visu šie līkni un arodbiedrības, kā darba ņēmēja principā aizstāvi pa vidu kompromisu meklējums, bet tas ir tāda nu kampaņveidīga, mērķēta, speciāli nu, darba devēja visu laiku vēlas, ir īpaši darba devēja organizācija samazināt izdevumus saviem darba devējiem. Tas ir pilnīgi saprotami, tāpat kā arodbiedrība vēlas atkal noturēt darba samaksu un atbilstoši darba ražīgumu arī viņu paaugstināt. Bet ir jāsaprot tā situācija, kad mēs tiešām vairs neesam lētā darba spēka zeme, un ka mums vajag ar investīcijām, inovācijām, pievienoto vērtību censties konkurēt, un tādas iespējas ir. Mums ļoti dažādi darba devēji, paskatīmies Latvijas mobilo telefonu uz Finieri, ja? Un tur ir pavisam cita stratēģija, bet ja mēs vienā brīdī sakam, ka apaļkoka eksports ir tikpat vērtīgs un vajadzīgs viņam vienāds atbalsts no valsts puses, kā teiksim Finier plāksnē mēs tam nepiekrītam. Vēl par koplīgumu arī šo pabeidzot jūsu iebildumu sfēru, tad koplīgumu es saprotu, ka darba ņēmēju aizsargājošu juridisku instrumentu šeit ir plānots arī sašaurināt, ja, pēc tā, nu, ka tas nedarbotos. Viņi vēlas, piemēram, samazināt, tad, ja koplīgumam ir beidzies termiņš, nu, precīzāk, viņam būtu tagad, viņš jāpagarina, ja, bet viņš pēc likuma šobrīd ir spēkā aizvien, kamēr vienojas. Nu, paņemsim kaut vai to pašu nopietnāko gadījumu par enerģētikas nozare, kur ir koplīgums, un tai pašā laikā arodbiedrība ir piedāvājusi darba devējam iespēju pat ietaupīt 3,2 miljonus ja, naudu, bet tai pašā laikā visi priekšlikumi no arodbiedrības puses ir bijuši noraidīti un nav nonākuši pie kopsaucēja. Nu, tās ir sarunas, kuras vajag runāt. Tas ir tāpat kā jebkuru līgumu nevar vienkārši izmainīt, ja ir kaut kādu nosacījumu. Jūtaties, ka ar jums nerunā nemaz galīgs? Nē, nu, Latvijas brīvo arodbiedrība ir konfederācija. Mēs neslēdzam ar uzņēmumiem līgumus. Mēs esam es domāju, tādā kopējā teoretiskā lietas. Nu, mēs esam runājuši, piemēram, mums jau šobrīd nelaiķis Aivars Āboliņš runāja tieši mūsu klātbūtnē Latvijas brīvo arodbiedrības savienībā ar Andri Biti, Gorkšakungu, Kasparu, un viņiem izskaidroja visu šo situāciju. Viņiem nebija ko teikt, ka viņiem rādīja šo situāciju, kāda ir, un kāda ir bijuši mūsu priekšlikumi no arodbiedrības puses, un kas ir viņiem. Tā kā tur ir tā jautājums, kad vajag nonākt pie kopsaucēja sarunu procesā, kas ir iespējams, ir īpaši, ja ir arī ļoti sakarīgi priekšlikumi no arodbiedrības puses, un tad jau viss būs kārtībā, bet ja negrib vienoties ne par ko, pat arī par tādām lietām, kā palielināt kaut vai par 3,2 miljoniem ieņēmumus uzņēmumam, un tai pašā laikā, teiksim, kaut kur panākt pretī arodbiedrībai, tad jau ir grūti. Bet katram ir tiesības šajā procesā, sociālā dialogā, savu nostāju. Mēs esam tikai par to, lai neiejauc šajās autonomajās sfērā, valsts ar savu, teiksim, spēku, ja, un mēģina noregulēt, nu, ja nevar darba devēju par kaut ko vienoties, pat par izdevīgām lietām, tad, nu, mēs ar likumu pieņemsim, kā darbiniekiem būt, ko tad viņiem darīt, un kāda vispār būs viņa sociālās garantijas. Jo jautājums jau ir par to, ka tikko koplīguma nav, tad nav arī vairs šīs sociālās garantijas, kas viņiem ir koplīgumā paredzētas, un līdz ar to viss sāks no nulles, par to jau mēs iebilstam. Vēl viens jautājums jūsu dienas kārtībā, ko gribēju jautāt. Jūs arī meklēt vai piedāvājat, aicināt meklēt risinājumus, lai mazinātu erboru likmju pieaugumu ietekmi gan uz tautsēniecību, gan iedzīvotāju labklājību. Kādi ir varbūt jūsu ieteikumi? Kurā virzienā vispār? Un pirmais, kas mums ir bijis, un es atceros to brīdi, kad Zemes un Hipotēkas banku likvidēja, mēs kopā ar darba devēju pārstāvu Biķa kungu, ar Māru Puķu no pašvaldības savienības arodbiedrību pusē bijis, iebildām kategoriski pret to, jo vajadzīgi ir šī konkurence ar bankām. Cits sadarbības partneris ar savu balsi pārsvēra šo komisijas lēmumu uz otru pusi. Nesaukšu vārdā, ne arī, teiksim, piederību viņam. Tas arī parādīja to, ka mums vajadzīgi, zinām, konkurence un vidējā termiņā mums ir jāizveido
šāda, teiksim, iespēja konkurēt kaut vai no valsts puses vai ar kādu investoru, kas ienāk iekšā. Tas nav viegls jautājums. No, labi, tas jo ir šeit doma. Stāds, jā, tas ir pirmais. Jā. Otrais ir, kad jāpaskatās, kā pārkreditēt šie nosacījumi. Un arī, teiksim, finansu ministra piedāvājums ir vērā ņemams iekļaut šos procentu maksājumus attaisnotajos izdevumos. Jo mums tiešām ir jāskatās, ja tāda ir šī Eribor likmes pieaugums krass, kas sadārdzina, lai cilvēki nebūtu spiesti braukt tur, kur tās darba algas ir daudz augstākas nekā Latvijā, lai nokārtotu savas saistības ar bankām. Mums nevajadzētu veidot vēl vienu vilni, un ja valdība tomēr ar šo avansa maksājumu par pēļņu no bankām paņem zinām, teiksim, summu, kā viņi rēķina apmēram 140 miljonu, tie varētu būt tur dažādas tās versijas ir, tad, protams, zināmu daļu naudas vajadzētu arī virzīt šim atbalstam, un es atbalstītu šo politiku, ko patreiz arī daļēji jau finanses ministrs piedāvāja. Nu, ko, paldies par ieteikumiem, par to, ka arī nedaudz uzasinājāt publisku uzmanību attiecībā uz darbinieku tiesību aizsardzības jautājumiem, un, nu, samērosim līdz, kā šī tēma progresē. Paldies. Paldies.